Esiet sveicināti šodienas ikdienas tirgus apskatā. Mani sauc Justīns Pēcnēns, esmu admirāls, apmācību vadītājs un klientu vadītājs Latvijā. Kā vienmēr sākam ar obligāto riska atrunu. Tirdzniecībā ar admirāls piedāvātājiem finanšu instrumentiem ietver augstu risku, kas to sarežģītās būtības dēļ nav piemērots visiem ieguldītājiem. Aicinu iepazīties ar pilno risku atrunu mūsu mājaslapā. Dažos vārdos par admirāls. Tātad mēs piedāvājam vairāk nekā 8000 dažādu instrumentu, tā skaitā īstās akcijas un fondus, kā arī CFD uz akcijām un fondiem, Forex, tā skaitā Forex, indeksi, izeivielas un arī citiem instrumentiem. Un mēs esam globāls uzņēmums jau kopš 2001. gada, kā arī mēs piedāvājam diezgan konkurētspējīgus tradinga un it īpaši konkurētspējīgus investīciju nosacījumus. Tātad pie mums ir iespējams pirkt un turēt ilgtermiņā akcijas un fondus bez procentu maksām. Kā arī mēs piedāvājam personīgu konsultantu katram mūsu klientam. Un sāksim ar cenu kustību. Tātad pagājušo nedēļu ASV akciju tirgus piedzīvoja mērenu kritumu. Visi indeksi uzrādīja mērenu, vēsturiski, jeb statistiski maznozīmīgu lejupslīdi. Mazāko kritumu 0,8% uzrādīja S&P 500 un lielāko kritumu piedzīvoja Dow Jones, krītot par nedaudz virs 1%. Tik tālu šogad Nasdaq 100 aizvien ir līderos, uzrādot nepilnu, ja nemaldos, 8% pieaugumu kopš gada sākuma. Sektora līmenī bilde ir dažāda. Vienīgais sektors, kas uzrādīja nozīmīgāku kustību, ja statistiski nozīmīgāku kustību, ir pirmās nepieciešamības preču sektors, krītot par vairāk nekā 0,5%. Gan cikliskajos, gan necikliskajos sektoros ir gan uzvarētāji, gan zaudētāji, bet, kā minēju, kustības ir statistiski maznozīmīgas, un kopš gada sākuma vairums ciklisko sektoru pārspēj necikliskos un līderos aizvien industriālais sektors, nemaldos jau labu laiku, tas ir līderos. Un kopš gada sākuma industriālais sektors, numērot pēc XLK ETF, ir pieaudzis vairāk par 13%. Atsevišķi nozaru bilde arī ir dažāda. Daži segmenti uzrāda nozīmīgākas kustības, piemēram, XSV ETF un XITK ETF, krītot par nepilniem 5%, respektīvi. Tātad šie segmenti ir cieši saistīti ar tehnoloģiju sektoru, kā arī KIE ETF, kas ir apdrošināšanas segments, arī krita par nepilniem 3,5% nedēļas laikā. Tikmēr līderos metālu un kalnrūpniecības nozare, kas ir saistīts ar, protams, dārgmetālu augšup trenda turpinājumu kopš gada sākuma. Un kopsavilkumā tātad novērojam vāju, bet tomēr šķietami risk-on tendencijā noskaņojumu ASV akciju tirgos. Un pārējot uz globāliem finanšu tirgiem, globālā mērogā starp akciju tirgiem, Eiropas Savienības tirgi, mērot pēc Stoxx 600 indeksa, uzrādīja labāku ienesīgumu ar S&P 500 otrajā vietā, tikmēr attīstības tirgi un EFA ETF, kas ir attīstītās valstis, neskarot ASV, atpaliek. Un līderos kopš gada sākuma aizvien EFA ETF, jeb attīstītās valstis, neskarot ASV, un attīstības tirgi. Obligāciju tirgos līdz šim vairākas nedēļas bija novērojama tendence, ka startautiskie tirgi pārspēja ASV. Tātad šī tendence mainījās pagājušajā nedēļā. Gan visi segmenti uzrāda, lai gan visi segmenti uzrāda kritumu, ASV obligāciju segmenti uzrāda relatīvi vājāku, ja mazāku kritumu nekā startautiskās obligācijas. Izeivielas kopumā uzrādīja kāpumu ar izņēmumu lauksaimniecības un industriālo metālu segmentiem. Sudrabs izcēlās, uzrādot straujāko kāpumu starp visiem instrumentiem, kuriem seko. Un sudrabs arī pagājušajā nedēļā, ja nemaldos, pārspēja zeltu, tātad mērot kopš gada sākuma, uzrādot ienesīgumu kopš gada sākuma 31% apmērā un 26% apmērā respektīvi. Pārējot uz riska indikatoriem,
MOVE indeks, kas parāda gaidāmo svārstīgumu ASV valsts obligāciju ienesīgumos, turpina stabilu lejuptrendu, kas norāda uz obligāciju tirgus dalībnieku noteiktību obligāciju ienesīgumos, kā arī procentu likmju virzībā, jo obligāciju ienesīgumi un procentu likmes ir cieši saistītas. Kā arī, kā bieži minēju iepriekš, obligāciju tirgi ir finanšu tirgu mugurkauls. Tie var ietekmēt citus tirgus, bet neviens cits tirgus nevar ietekmēt obligācijas. Citiem vārdiem, obligāciju tirgus vienmēr panāks savu. Līdz ar to, ja gadījumā tiek novērota kāda korekcija vai kritums akciju tirgos, ASV akciju tirgos šajā gadījumā, tas visticamāk būs īslaicīgs. Un šo es vēlos uzsvērt tikai tāpēc, ka finanšu mēdījos runājušajām galvām šķiet vairs trūkst iemeslu, ja, un faktori, aiz kuriem ķerties, lai propagandētu kārtējo hausu, krahu un tam līdzīgi tirgos. Ir īpaši ņemot vērā, ka mēs redzam riska spektruma, tā kā riskantākos instrumentus kā kripto, uzrādot jaunas virsotnes. Un runājot par zelta un sudraba attiecību. Tātad vēsturiski zelta un sudraba attiecībai ir novērojama ļoti augsta korelācija ar dolāra vērtību. Ja? Tagad mēs skatāmies pēc DXY indeksa, kas ir dolāra indeks, tā saucamais. Skaidrojums šai korelācijai ir šāds. Lai gan dolāra kāpums rada pretvēju visām izēvielām, ja, sudrabs, ņemot vērā tā industriālo pieprasījumu un augstāku volatilitāti relatīvi pret zeltu, ir jūtīgāks. Līdz ar to zelta relatīvā veiktspēja dolāram kāpjot var būt augstāka. Un dolāram krītot, sudrabs mēdz relatīvi pārspēt zeltu. Ja. Un šī korelācija ir īpaši izteikta pēdējo 5-6 gadu laikā. Ja. Attiecīgi, ja uzskatāt, ka dolārs pašlaik ir nenovērtēts vai pārpārdots, ja, tā vietā, lai, piemēram, šortotu eirodolāru pāri, iespējams ienesīgāks darījums, šajā gadījumā pāra darījums, jeb spreds, būtu garā pozīcijā sudrabā un īsā pozīcija zeltā, ja, sakrā ar šo te augsto vēsturisko korelāciju. Kā arī informēju, ka līdzīgas tradinga idejas, makroekonomiska analītika, riska novērtēšana tirgos un saistīta informācijas avoti tiek detalizēti apspriesti ikmēneša advancēta līmeņa tradinga nodarbībās. Nākamā šāda nodarbība ir ieplānota uz 19. augustu. Vēl reģistrēties, apmeklēt vienkārši mūsu mājaslapu, saļa webināri, izvēlēties nākamo nodarbību un ievadiet savu e-pastu. Ja. Aicinu reģistrēties laicīgi, tā kā pieejamo vietu skaits ir ierobežots. Un pārējot uz makroekonomiku, šķiet, ka Pauela atlaišanas vēstījums tirgos tikai uzņem apgriezienus. Ja, ja nemaldos, bija lasījis rakstus par to, ka klīst baumas, ka Pauels netīšām tā kā nonāca situācijā, kas ļaus Trumpam viņu atlaist, ja, no Fed priekšsēdētāja amata, kas ir vēsturē līdz šim nav bijis notikums, bet jebkurā gadījumā tas maz ko mainīs. Ja. Tātad īsumā par šo situāciju starp Trumpu un Pauelu. Trumps vēlas atlaist Pauelu, jātekošo Fed priekšsēdētāju, jo Pauels nevēlas samazināt procentu likmes, uz ko Trumps ļoti spiež. Ja. Un jāatceras, ka Trumps ir nekustamā īpašuma investors no Ņujorkas. Ja. Zemākās procentu likmes, ja vēlme tās samazināt, ir gaidāmas tīri balsoties uz Trumpa tā kā vēsturisko darbību. Ja. Bet atgādinu, ka pat ja Trumps aizvietos Pauelu ar kādu no saviem cilvēkiem, procentu likmju lēmumu vienbalsīgi tas cilvēks noteikti nevarēs. Ja. Tirgi to saprot, un to mēs arī redzam šajā FedWatch rīkā, kas parāda procentu likmju diapazonu varbūtības īsumā. Ja. Un tagad, kā redzam, uz doto brīdi šodien varbūtība procentu likmēm palikt nemainīgām ir lielāka par 90%. Ja. Un šī varbūtība bija ap 90-80 labu laiku. Ja. Tā kā praktiski nemainīga. Un
Vēl sakarā ar procentu likmēm, tātad labākais veids, kā prognozēt centrālo banku likmes, ir skatīties uz attiecīgās valsts obligāciju ienesīgumiem, it īpaši 2 gadu obligāciju ienesīgumiem. Pēdējo reizi, kad Fed kļūdaini samazināja likmes pagājušā gada septembrī, obligāciju ienesīgumi uzrādīja vienu no straujākajiem īstermiņa kāpumiem vēsturē. Tātad īstermiņa volatilitāte obligācijās bija kaut kas iespaidīgs. Ja? Atgādinu par galveno centrālās bankas mērķi - inflācijas kontrole. Apstākļos, kāda tā ir problēma. Ja kāda valsts neprioritizē inflācijas kontroli, ja centrālā banka pieprasījums pēc tās valsts obligācijām kritīs, kas liks obligāciju ienesīgumiem kāpt, jeb bāzes kredītu likmēm, jeb vienkārši sakot, bāzes naudas cenai, ja kāpt, attiecīgi kāps arī uzņēmumu nākotnes naudas plūsmas vērtības, atvainojos, kritīs, ja, un tā tālāk. Kā arī obligāciju cenu kritums pats par sevi negatīvi ietekmēs pensiju fondus, kas lielā mērā iegulda obligācijās, ja, un arī citus tā saucamos long-only fondus, ja fondus, kuri tikai pērk finanšu aktīvus. Ja. Atgriežoties pie centrāla banka procentu likmju prognozēšanu, obligācija ienesīgums ir svarīgākais faktors, kas ietekmēs procentu likmes. Sakarība starp šiem rādītājiem ir diezgan sarežģīta. Lai to izskaidrotu detaļās, ir nepieciešamas entās stundas. Būtībā galvenais, kas ir jāsaprot, ir tas, ka centrālās bankas īsti nenosaka līdz galam procentu likmes. Ja? Skaidroju, centrālās bankas var noteikt, jeb nosaka īstermiņa likmes, bet vidēja un ilgāka laika obligāciju ienesīgums, jeb procentu likmes, nosaka tirgus dinamika. Un centrālās bankas šīm dinamikām seko, jeb reaģē. Jā, tātad vienkārši sakot, pieprasījums, piedāvājums. Un ja kāda centrāla banka ies pret šiem tirgus spēkiem, tirgi to ātri koriģēs. Pēdējais piemērs pagājušā gada septembris. Jā. Kā arī S&P 500, Nasdaq 100, zelts un pat Magnificent 7 akcijas ir ap vai virs visu laiku virsotnēm. Kāpēc vispār vajadzētu samazināt procentu likmes? Ja? Uz doto brīdi finanšu tirgiem procentu likmes samazinājums būtu milzīgs risks. Vispār pat neņemot vērā obligāciju tirgus faktoru. Tātad tas, ka akciju tirgus un zelts uzrāda pozitīvu korelāciju, kad akciju tirgus ir acīm redzamā buļļu tirgu, skaidri pasaka, ka ekonomikas ekspektācijas, tad finanšu tirgus dalībnieku ekonomiskās aktivitātes ekspektācijas ir pietiekami pozitīvas. Turklāt inflācijas risks ir tikpat augsts, tikpat nozīmīgs, pat nozīmīgāks. Jebkāds papildus stimuls no Fed ir milzīgs inflācijas risks. Ja. Kā arī pagājušajā nedēļā, ja nemaldos, tika publicēti S&P Global ASV uzņēmējdarbības perspektīvu pārskats. Tātad jūnijā uzņēmuma ekspektācijas nedaudz vainājās, jo atkal saistībā ar tarifiem un neskaidrību tirdzniecības politikās. Jā, šie divi faktori turpina dominēt. Biznesa aktivitāte nākamajos 2 mēnešos pieaugs visticamāk, bet zem ilgtermiņa trenda, un tiek paredzēts, ka peļņas pieaugums būs vājākais kopš 2023. gada oktobra. Pārdošanas cenu inflācija, protams, turpinās, jā, un tiek paredzēts, ka tā turpināsies, un arī ražotāji ir optimistiskāki nekā pakalpojumi uzņēmumi. Tātad ražošanas sektora ekspektācijas ir optimistiskāks nekā pakalpojumu sektora ekspektācijas, cerot uz tirdzniecības protekcionisma pozitīvu ietekmi. Tomēr kopējā perspektīva paliek neskaidra, īpaši īstermiņā, ja atkal tirdzniecības politikas dēļ, ja tas grūti paredzams, un tas rada riskus piegādes ķēdēm un izmaksām. Bet neskatoties uz to, kopsavilkumā uzņēmumi sagaida samērā spēcīgu ekonomiskās aktivitātes izaugsmi tuvākā gada laikā. Ja. Un noslēgumā vēlos tikai piebilst, ka Fed, jā, tātad finanšu mēdījos, ja jūs sekot līdzi, troksnis ir milzīgs. Tātad vēlreiz uzsveru, Fed
nesamazinās procentu likmes, skatoties uz šo troksni. Izaugsmes perspektīvas, lai gan vājinājās, ja un ir šķietami neskaidras, kopumā ir pozitīvas vidējā un ilgākā termiņā, un būtiskākie riski īsā un vidējā termiņā ir inflācija, ja precīzāk stagflācija, obligāciju ienesīgumu kāpums, kas ir pretvērš visiem riska aktīviem, neskaidrot izēvielām, un kaut kādā mērā šī ekonomiskā nenoteiktība arī var spēlēt lomu. Tas būs šodienai viss. Paldies par uzmanību un tiekamies nākamo pirmdienu.